Vairāk nekā nedēļu pēc notekūdeņu attīrīšanas iekārtu avārijas Liepājas būvvalde publiski paziņojusi, ka avārijas stāvoklī ir arī otra priekšattīrīšanas rezervuāra sekcija. Šodien sākušies priekšdarbi pagaidu cauruļvadu izbūvei, lai apietu abas, gan sabrukušās, gan otras priekšattīrīšanas rezervuāra sekcijas. Un turpināju Gots Pakauns no TV Kurzeme. Liepājas notekūdeņu priekšattīrīšanas baseinam ir divas sekcijas. Viena sagruva 23. jūlijā, otra arī ir kritiskā stāvoklī. Pēc vizuālās apskates secināts, ka priekšattīrīšanas baseina tehniskais stāvoklis klasificējams kā avārijas stāvoklis. Būvinspektori norāda, ka drošai daļējai inženierbūves eksploatācijai veicama būves tehniskās apsekošanas vai būves ekspertīze, par ko saņemams pozitīvs būvspeciālista atzinums. Tā kā arī veselā priekšattīrīšanas rezervuāra sekcija vairs netiek izmantota, pienākošie notekūdeņi ar pagaidu sūkņu un pagaidu cauruļvadu palīdzību tiek novirzīti pa tiešo nākamajā attīrīšanas blokā. Taču tas ir tikai īstermiņa risinājums. Šobrīd ir tā, ka mēs sūknējam ar sūkņiem, 9 gabaliem. Pagaidu pārsūknēšana ir uztaisīta un ir uzsākta darba pie pagaidas piedvada izbūves līdz iepriekšattīrīšanas blokam iekšā, lai apietu sagrauto daļu. Un ir plāns tāds, ka visticamāk nākamās nedēļas laikā viņš varētu arī būt jau tāds palaišana darbībā. Rīgas Tehniskās universitātes inženierzinātņu eksperti paņēmuši dzelzbetona paraugus no sagrūšās sienas un tagad tie tiek pētīti, lai noteiktu, kādu struktūrālo izmaiņu dēļ vai ķīmiskās iedarbības rezultātā siena atdalījās no pārējā rezervuāra korpusa. Konstrukcija sastāv jau ne tikai no betona, tātad tur ir dažādi, kā saka, tehniskie mezgli, risinājumi, izpildījumi, tātad jāskatās ir vispusīgi. Tas viss ir loģiski jāpamato ar attiecīgiem izpētes materiāliem, jādokumentē un tā tālāk. Līdz ar to tad kaut kādus secinājumus šobrīd es neformulēšu šobrīd. Kamēr eksperti veic izpēti, Liepājas ūdens vadītājs jau atkārtoti uzsver, ka šādas avārijas iespējamību nevarēja paredzēt. Pirms sagraušanas absolūti nekas neliecināja par kaut kādā veida problēmām. Jo, redziet, betonam, arī dzelzbetonam ir tā īpašība, ka atšķirībā no tērauda un konstrukcijām viņš sagrūst momentā. Nebija nekādu plaisu, nekādu mitrumu, nekādu tādu lietu, kas liecinātu par būves, teiksim, stabilitātes zaudēšanu. Kamēr ierosinātā krimināla procesa ietvaros notiek visu apstākļu izmeklēšana, turklāt arī likumsargi gaida RTU ekspertu atzinumu. Savu līdzatbildību notikušajā atzīst gan apsaimniekotājs, gan arī ēkas būvnieks. Jāpiebilst, ka būves garantijas termiņš beidzās jau 2011. Gadā, turklāt šim uzņēmumam jau ilgstoši ir maksātnespējas status. Nē, nu kā, nu, protams, ka līdzatbildība, kamēr, nu, mēs jau nevaram pateikt, bija vai nebija. To jau ekspertīze lēms un tad jau redzēs. Protams, kamēr nav pateikts, tikmēr, protams, ka līdz, nu kā, nu, protams, nu, mēs jau viņu būvējam. Tur jau taču lēms, nu, vai tā ir mūsu atbildība projektētāji, vai kāda atsevišķa cilvēka, vai atsevišķi, kas ir piegādājis materiāls, mēs taču to neviens nezinām. Zaudējumu apmērus pagaidām nav iespējams noteikt, jo vēl nav skaidri arī videi nodarītā kaitējuma aprēķini. Kad tie būs zināmi, Liepājas ūdens liks kopā visus skaitļus un meklēs finanses šo zaudējumu sekšanai. Un visticamāk, pilnīgi jauna priekšattīrīšanas rezervuāra celtniecībai. Par tām būves izmaksām, par sūkņu īru un tā tālāk, tas tiks apkopots pēc tam. Mēs meklēsim un visus variants, kā tikai būs iespējami pieejami. Vides veselības dienas informāciju par vidē nodarīto kaitējumu sola publiskot tuvākajās dienās, un arī RTU inženieri savu atzinumu sniegšot līdz nedēļas beigām. Argots Pakalns, Justs Kurvins, Aigars Brečs, TV Kurzeme.